Tāds gaidīšanas režīms ir bijis visu laiku, jā. Bet katrā ziņā liels prieks ir par to, ka vispār kaut kas tiek risināts. Ēdzināšanas uzņēmumi tagad straujā tempā gatavojas un domā, kā varētu atsākt strādāt šajā situācijā, lai nodrošinātu visas epidemioloģiskās prasības. Apmeklētājiem būs ļoti liela atbildība saistībā ar ārā tērašu apmeklēšanu, jo pie viena galda varēs būt vien divas mājasemniecības. Tas ir uz pašu apmeklētāju sirdsapziņas, jo es uzskatu, ka tas nav normāli, ka tev jāiedod ir klientam pie galdiņa parakstīt kaut kādas anketas. Ja, nu, man liekas, tas laiks ir beidzies. Ja. Kad, nu, man liekas, ka paši esam apzinīgi un pašiem ir jābūt apzinīgiem un pašiem ir jārūpējās par to, lai vienkārši ievērot. Visu, lai mēs varētu strādāt, protams, ja, jo tikpat ātri ir mūs var aizslēgt. Savukārt, kā atzīst restorāna Beer House vadītājs Gins Andrianovs, tad noskaņojums paliek labāks, redzot, ka terases tomēr varēs atvērt ātrāk nekā pirms 11. maija. Restorānā ir gatavi atkal uzņemt apmeklētājus. Protams, liels darbs būs viesmīļiem, kuriem būs jāsēdina, vēlreiz varbūt jāatkārto. Ja tur būs lielākas kompānijas, tad jāsadala. Visi galdi būs, protams, 2 metri attālumā, arī ar tām speciālām zīmēm. Ja vajadzēs arī prasīsim, varbūt pasis, vai tiešām tie cilvēki ir no divām mājasemniecībām vai nav. Kā atzīst Latvijas viesnīcas un restorānu asociācijā, lai gan lēmums ir pieņemts, tāpat ir daudz neskaidrību. Ja priekšlikumā ministru kabinetā par tērēšu atvēršanu kumulatīvais rādītājs bija noteikts 320 saslimušie, tad Saeimas pieņemtajā lēmumā konkrēta skaitļa nav. Visas esot atkarīgs no epidemioloģiskās situācijas. Mēs ļoti ceram, ka tas tā nenotiks, kaut gan zinot to, kā tas ir gājis un kādus argumentus ir meklējuši un ar kādiem, kā ir centušies gan atsevišķi ministri, gan arī pārsvaru koordinācijas centra ekspertu grupa, tad nu, tas ir... Lēmums ir, bet patiesi, nu šobrīd es teiktu, ka tas ir tāds ļoti, ļoti trausls. Latvijas viesnīca un restorāna asociācija kopā ar partneriem izstrādās sadarbības memorandu, kurā aicinās apmeklētājiem būt atbildīgiem un saprotošiem saistībā ar jaunajiem noteikumiem. Svarīga šajā procesā būs savstarpējā komunikācija, kas citu starpā asociācijai ar ministru kabinetu izdevās nelīdz galam. Pasākumi, ko mēs virzījām OVGA ministru kabinetā, pirms tam bija saskaņot ar SPKC un veselības ministriju. Tikai nes kāpēc, līdz ko nonāca OVGA ministru kabinetā, veselības ministrija un SPKC apgalvoja pretēji. Tiesa premjeras Krišjāns Kariņš paudis satraukumu, ka Saime pieņem atšķirīgus lēmumus no valdības. Ja epidemioloģiskā situācija pasliktināsies, tad ministru kabinets varēs pieņemt lēmumu uz nenoteiktu laiku apturēt šo pakalpojumu sniegšanu. Lotārs Zariņš, Mareks Ēķis, RET TV.